Tomēr Madis liktenis nenobēdēja abus līgatnes lāču puikas. Pēc viņu izrādītās vēlmes nokļūt brīvībā, tik nolēmts ķepaiņus pārvietot uz pagaidu mājvietu privātajā zoodārzā Meža vairogi, līdz tiks nostiprināts iežogojums līgatnē. Šodien lielais ceļojums noticis. Vai tas bijis veiksmīgs, līdz sakoja Lauma Spridzāne. Gluži kā augstākās valsts amatpersonas. Ar bāku gunīm un policijas eskortu pavadībā šodien pēcpusdienā abus nepaklausīgos 17 gadus vecos lāčus Miku un Puiku nogādāja privātajā zoodārzā Meža vairogos Ķekavas novadā. Abus lāču puikas uz Ķekavu nogādāja narkozes miegā, un vairāk nekā 2,5 stundas un papildus miega zāļu deva bija nepieciešama, lai viņi atrastu ceļu uz jaunajām mājvietām. Tagad jāgaida, kā viņi ar jauno situāciju apradīs un vai viņus pieņems lāču meitenes, kas šeit jau dzīvo. Lāču puikas pagaidām ievietoti katrs savās prostā un tur paliks vismaz tuvākās dienas. Tā kā abiem ķepaiņiem tikko veikta kastrācija, viņi saņems arī pēc operācijas nepieciešamās zāles. Kopēji novēros un vērtēs lāču uzvedību un, ja viss noritēs mierīgi, laidīs ķepaiņus pa vienam izstaigāt vispirms mazo, tad lielo voljēru. Interesanti bija pavērot arī meitenes, viņu reakciju laimei. Grūti bija pateikt, vai tas bija kaut kas seksīga bubināšana, kas nebija novērot līdz šim, ja? Vai tas bija tāds uztraukums, bet katrā gadījumā tas bija kaut kas jauns, kaut kas interesants un mazliet, protams, arī izrādīja neapmierinātību. Māriņa atkal mazliet stresoja, īsti viņai nepatika, kamēr lācis nebija iegājis voljērā, viņai bija ļoti interesanti, bet lācis iegāja, bija mazliet jāsatraucē. Lāču ceļojums no līgatnes dabas takām uz jauno pagaidu mājvietu izmaksājas apmēram 4000 latu, kas sekti no dažādiem avotiem, tostarp valsts līdzekļiem. Tomēr atbildīgā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija cer, ka turpmāk Gaujas Nacionālais parks lāču mājvietas nodrošinājumā iztiks ar saviem līdzekļiem. Veiksmīgi norit darbs pie jaunā ilgstošā risinājuma sagatavošanas jeb risinājuma ziemai, respektīvi šodien ir notikusi pirmā topogrāfiskā uzmērīšana jau jaunajam voljēram. Ir ļoti skaidrs plāns par to, ko un kā darīt, lai līdz ziemai visi lāči būtu atpakaļ līgatnē un piemērotās mājās. Lai gan lāču pielāgošanās laiku prognozēt grūti un tā var sasniegt pat vairākus mēnešus, ja jaunie apstākļi ķepaiņus apmierinās un viss noritēs mierīgi, mazajā voljērā apmeklētājs tie varētu sagaidīt jau pēc nedēļas. Lauma Spridzāne, Valters Blūms, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.